Tēma gan ir tāda, kā varbūt tā sevi man teica jums visiem, ka beidzot es jūs no visa kā atbrīvošu, bet teiksim tā, ka tas būs liels darbs gan jums, gan varbūt arī man, jo stress tavā dzīvē, kas tad vispār ir stress? Stress pārsvarā gan drīz mēs esam katrs piedzīvojuši vai arī piedzīvojam kaut kādā mirklī, jo vārds stress ir nespecifisks vārds, un tas ir jūtu un dvēseles dzīves traucējumu apzīmējums. Tātad jūsu dvēseles un jūsu jūtu un šī fiziskā stāvokļa apzīmējums. Raksturīgās pazīmes, nomāktība, nespēja emocionāli reaģēt, koncentrēšanās un atmiņas traucējumi tajā brīdī, cilvēks pārņem ārkārtīgi drūms noskaņojums. Viņa doma gaita ir palēnināta, negatīvais tiek uztverts pārāk sāsināti un attiecības uz sevi radot arī mazvērtības kompleksu. Jā, visu mēnesis varētu teikt, ka būs veltīts šai tēmai. Tātad sāksim ar to, ka 2. martā būs stresa veidi, jo tie arī ir ļoti dažādi un katrs veids ietekmē kaut kādu citu mūsu zemapziņas kanālu un līdz ar to arī citu orgānu ietekmē. Tātad no stresa veidiem mēs nonāksim pie tā, kāds stress tālāk ir dažādos vecumos. Jo ir tā, ka cilvēks varbūt tās paliek kaut kādā brīdī gudrāks un viņš saka man tā, man ir bijuši ļoti daudz pacientu, viņš saka, manī nav stresa. Es jūtos ļoti labi, es par neko nenervozēju. Es saku, tiešām, un es lieku roku klāt cilvēkam, un man sita kā adatiņas, sita kā strāva. Viņš pilnīgi strāvo, kaut gan es viņam neesmu pieskārusies. Ja? Tātad stress mēdz būt arī zīdaiņiem, un mēdz būt pat vispār nesen dzimušiem bērniem. Tas nav tā, ka stress ir tikai pieaugušiem cilvēkiem. Un pēdējā laikā ļoti daudz nācies strādāt ir ar maziem zīdainīšiem, maziem bērniņiem, nesen dzimušiem, kur tas stress, kas bijis ir māmiņā, mazam bērnam piedzimtot, viņš ar šo stresu nabadzīgs cīnās un nezin, kā cīnīties. Tātad mēs runāsim par dažādu vecuma stresiem, dažādām viņu likmēm un arī to, kas tas ir, kā tas izpaužas, un tā tālāk. Tāpatās nākamais mums būs kā uzveikt stresu. Tur būs tiešām darbība, nebūs tas tikai teorija, tā būs darbība, ko mēs darīsim. Gan pieaugušie, gan zīdaiņu māmiņas, ko var pašas darīt, gan ko, teiksim, bērnam, kā pareizi iekārtot gultas vietiņu, kā pašiem pareizi nakts mierā gulēt. Ja? Jo stress, ja mums ir patstāvīgs stress, tad viņš arī ir naktī miega laikā stress, un arī tad mēs nevaram gulēt. Tātad, kā uzveikt stresu tajā lekcijā, kas būs 16. martā, tad mēs tiešām runāsim un darīsim konkrētas lietas, konkrētus vingrinājumus, konkrētas darbības, kas tiešām ļaus jums palīdzēs šo stresu mazināt, kā arī izvairīties, ja, profilaktiski jau izvairīties no tā, kas varētu būt. Nu, un paša pēdējā, var teikt, 23. martā būs tātad relaksācijas veidi, kāda relaksācijas veidi ir jāpiekop, lai mums šis te gadu laikā un gadiem ejot mēs mācētu uzturēt savu psihisko, emocionālo veselību. Tātad, jo ilgāka laika posmā, kā tas ir jāiemācās sevi uzturēt, tāpatās kā neielaist šo te stresu savā organismā un nezaudēt daudz enerģijas.
Jo, ja cilvēks ir stresēts, viņš zaudē enerģiju, un ja nav enerģijas, tad mums praktiski jebkura slimība ir iespējama, ja? Un veidojas šīs fiziskās slimības, un rodas arī citi veselības sarežģījumi. Tātad mums būs arī jāpārskata mūsu pašu raksturīpašības, arī tās stresa raksturīpašības un pareiza laika izmantošana, lai nerastos laika izšķērdēšana. Un mums arī ļoti bieži mēs radam sevī šo stresu, tāpēc, ka mēs nestrādājam piemērotā profesijā, mums ir nepareizas partneru attiecības vai nepareiza laulība, arī nepiemērots vaļasprieks, tāpat tās arī ļoti kavē mūsu attīstību un arī enerģijas zudumus, ja iekšējais ir stress, ļoti bieži stress, ārēji, tā īpaši, ja cilvēks tā saņemās, nav iespējams tā kā viņu pat īsti uzreiz atkost. Pat pārsvarā man kā psihoterapeitam tas ir ļoti manāms, bet pārsvarā cilvēki no malas teiktu, jā, tas cilvēks ļoti noturīgs, viņam ir stabila psihe, ar viņu nekas nav. Bet te ir tas, ka tie ir tā sauktā zemapziņas stresa simptomi, kurus praktiski pats cilvēks viņus nenovēro. Nenovēro ne pats, ne arī līdz cilvēki to ievēro līdz tam posmam, kamēr cilvēkā sākas jau tāda krīzes situācija, un tad jau sāk izpausties uz āru. Tāpēc secināsim to katrs pats sevī, vai jums ir šī zemapziņas depresija, vai stress, kas ir jau lēnām ienācis jūsos, atšķirināsim šīs jūsu iekšējās problēmas un veiksim rīcību, lai stress neuzturētos ilglaicīgi jūsu fiziskajā ķermenī un garīgajā ķermenī, jo vienmēr mēs varam atrast pareizo ceļu un risinājumu, kā nepazaudēt enerģiju un it sevišķi, kā nekļūt par upuri tam, kas ir stress jūsu dzīvē. Jo praktiski ir tā, ka mēs nevaram mainīt visu pasauli sev apkārt, mēs nevaram mainīt cilvēkus, bet varam mainīties paši. Varam ļoti daudz darīt savā labā, lai tiešām izskaustu no savas dzīves tādu nieku, tā stresu. Ja? Jo katrā gadienā man arī ir savu pieredze, ļoti daudz šajā jomā, un arī ļoti daudz ar to es esmu strādājusi ar daudziem pacientiem, tāpēc ir man tiešām ļoti labi rezultāti, kā tiešām jūs varēsiet viegli, ērti, ar vajadzīgo piepūlu višķiņu, jā, jo, teiksim, pie šī stresa nekad nenoved viens kaut kāda lieta, bet noved lietu kopums. Kādreiz ir tā, ka pacients saka, kā tad tā, un es tagad esmu jau depresijā, ne tikai stresā, un kurienes tas man gadījās. Es saku, bet viens notikums sekoja pakaļ otram notikumam, vēl kaut kas notikās, un citreiz tas ir kaut kāds vairāku gadu kopums, ja? Nepareizu rīcību un neveiksmi cēloņi, kas netika nekādīgi nešķetināti, ne arī kaut kas darīts, un cilvēkā rodās pamazām šī nomāktības sajūta. Ja? Bieži varbūt tas ir īslaicīgs stress, kas ātri pāriet, bet kas notiek, ja mēs nekādīgi savu zemapziņu neatīram, viņš sakrājas pamazām mūsu zemapziņā. Taču drīz vien pamazām nekas arī sākumā uz āru nelien, bet ar laiku cilvēkam var rasties arī šī pat stresa pamatā, var rasties redzes pasliktināšanās vai dzirdes pasliktināšanās, un arī var novest pie tāda simptoma kā nedrošība, ja? Kā bailes, raizes, bail pieņemt lēmumus, bail kaut kas var vispār nenotikt,
kā vajadzētu. Cilvēks patstāvīgi liekas, ka viņam ir kaut kāda dēļ jāuzupurējas, un visu laiku cieši viņa nervu centrālā sistēma, ja? Gan parasimpātiskā nervu sistēma, gan arī limbiskā nervu sistēma. Un tātad tajā brīdī, kad no stresa tas jau pāriet depresijā, ja? Tad cilvēks praktiski jau visu laiku ir enerģijas zudumā. Viņam trūkst enerģijas. Viņš nesaprot, ka viņš nevar arī gulēt, tāpēc, ka nav enerģijas, jo cilvēki domā tā, ja es esmu ļoti pārstrādājies piepusis, man ir labi jāguļ, bet praktiski cilvēks ir tādā stresā un viņam trūkst parasti dzīvības enerģija, un viņš nevar vienkārši naktīs gulēt. Viņš raujās augšā, ceļas 2-3 naktī augšā, atkal aizmieg, atkal ceļas augšā, un tas ir tas, kad enerģijas trūkums, bet pārslodze un stress ir pārlieku daudz, ja? Tad arī nespēja pašam sev piedot, liekas, tas arī kaut kāds vainas apziņas, tas arī ir stress, un ļoti bieži cilvēks tad neapzinās, ka viņš sevī šo stresu pats uztur, un nevar pat nekādīgi tikt no viņa vaļā, jo viņš pat nesaprot, kur ir tas cēlonis. Tāpēc mēs šķietrināsim situācijas, sapratīsim nepareizās rīcības, kādas pārsvarā ir, un arī procesa laikā mēs šo 4 nedēļu laikā es strādāšu ar jūsu zemapziņu un palīdzēšu jūs attīrīt no negatīvās zemapziņas šo stresu, kas ir uzkrājies zemapziņā vairāku gadu kopuma laikā. Tātad šis, var teikt, visas 4 nedēļas es arī strādāšu ar jums enerģētiski, ne tikai dos padoms, ne tikai iziesim visam tam cauri, bet arī enerģētiski palīdzēšu jums tiešām sakārtot to jūsu enerģiju un zemapziņu, lai tiešām jūsu iekšējais stress, kas ilglaicīgi ir uzkrājies, tiktu mazināts. Un es domāju, ka šī mēneša laikā jūs pēc tam jutīsieties daudz labāk, pilnāk enerģijas, vairāk arī spēsiet palīdzēt saviem līdzcilvēkiem un mazāk baidīsieties, uztrauksieties. Un tātad es domāju, ka tas ir vērtīgs jebkuram un ikvienam. Tāpēc esiet kopā ar mani martā un arī atcerieties, kad vēl ceturtdien es vadīšu lekciju, kas ir šajā mēnesī, un tātad tā būs par sievišķības šarmu, un kā sievietei būt šarmantai, lai patiktu saviem vīriešiem, un kas jādara vīriešu labā, lai vīrietis justos par pilnvērtīgu vīrieti. Tātad esiet ar mani arī šajā ceturtdienā, jaunajā nedēļā. Jauku vakaru jums visiem, un paldies, kad esat ar mani!